Literāra darba autora vārds tiek uzrakstīts uz grāmatas vāka. Mākslas darba autors savu vārdu uzraksta gleznas stūrī. Keramiķis to uzskrāpē uz poda vāka. Bet arhitektūra, kas ir viena no dižinākajām mākslām, bieži vien ir anonīma. Ar šādiem vārdiem 7. aprīlī iesākās Latvijā visai reti notiekošs svinīgs pasākums. Godā tika celti arhitekti. Abi arhitekti, Aļģerts Krauklis un Birita Burčika, to ir pelnījuši, jo ēkas celtniecība, projektēšana un būvniecība ilga 18 gadus, un tas ir ārkārtīgi milzīgs laika posms, un varbūt daudz nemaz neredz to smago darbu, kādu ieliek arhitekti šo visu domājot, projektējot, būvējot, pēc tam arī piedaloties autoru uzraudzībā, un tie ir ārkārtīgi lieli gadi. Un nereti pat sanāk, ka pie ēkas atklāšanas netiek pieaicināti arhitekti, bet mēs godināsim šodien Aļģertu Krauklu un Biritu Burčiku. Es saku milzīgi paldies par to, ka jūs esat arī mūsu lepnums, Ogres novada lepnums, un tāpēc arī šodien ar lielāko prieku visi kopā atklāsim šo jums goda plāksni un cerībā, ka jūs sirds un dvēseles stāvēs klāt arī šim nākamajiem procesiem, kas notika šeit mūsu kultūras centrā un ne tikai šeit, arī visā novadā pie kultūras procesiem. Nu, secinājums ir tāds, ka mūsu darbs, ko mēs esam ieguldījuši, projektējot un būvējot, ir bijis labs darbs, derīgs darbs, jeb kā tagad moderns saka, jēgpilns darbs. Es gribētu novēlēt, lai arī tā jēgpilna darbošanās tālāk turpinātos tādā pat rosībā, kā tas ir pašlaik. Kaut ko tādu savā dzīvē, kur nebūtu nav tik, nu, lūži īsiņa pagaidām bijusi. Es kaut ko tādu piedzīvoju pirmo reizi. Nu, vienmēr jau kaut kas notiek pirmo reizi. Un es izjūtu ārkārtīgi lielu pagodinājumu un gandarījumu par to, ka šis darbs ir ticis novērtēts. Un es ceru, ka viņa vērtība ar to tikai, kā saka, augs, jo viņš kalpo kultūrai. Pēc goda plāksnes atklāšanas pasākuma apmeklētāji devās iekšā kultūras centrā, lai lielās zāles otrā stāva vestibilā atklātu ne tikai arhitekta Aļģerta Kraukļa personāla izstādi, bet arī izremontēto izstāžu zāli. Es domāju, ka viss šeit ir iejutušies un šajā zālē jūtās omulīgi un šī zāle arī rada tādu brīvības sajūtu, jo šis remonts viņš nav tāds perfekts, bet viņš ir tāds ārkārtīgi radošs un arī tam laikam nedaudz mēs atskatāmies uz to laiku, kā te bija un arī ļoti daudz lietas esam saglabājuši no šī vestibila, tāpēc tas varbūt rada tādu īpašu omulību un gaisotni. Ko jūs varētu sacīt par nu pat notikušo žestu no Ogres novada kultūras centra vadības par to, ka viņi ir godinājuši šīs tēkas arhitektus? Man, protams, pienākās viņus slavēt, bet man liekas, ka viņi ir noķēruši varbūt arī labu konjunktūras momentu. Es pieņemu, ka varbūt, ka tas tagad nāks modē, jo viņi ir publiski pateikuši, ka viņi ir priekšgājēji. Nekas tāds vēl nav Latvijā noticis. Tas ir pirmais precedents, kad arhitekti tiek godināti. Es gribu cerēt, ka nu, šim pozitīvajam piemēram sekos arī citas pašvaldības un ēka īpašnieki. Ogres novada kultūras centra ēkas arhitektiem veltītā goda plāksne pie nama fasādes noteikti atradīsies vēl vairākus gadus, bet arhitekta Aļģerta Kraukļa personāla izstāde Kraukļa ligzda kultūras centrā būs skatāma līdz 10. jūnijam. Sižetu veidoja Oļegs Visockis, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.